tā lieta, kas ir šī prezentācija, vai tas mans stāsts atšķiras no triju iepriekš kolēģu stāstu, varbūt nedaudz tā mākslas vara tā, bet tā pārējās, tās varas ir kaut kur ārpusē. Un tad jautājums, kā viņas ir var pār mums, un kā mēs varam viņas veidot, nu tur politika vai mēdijas, nu tur darboties vai māksla, un tad kā tā veidā tas ir mums miedarbojas. Tad tie paradumi ir kaut kas ir tās ļoti, ļoti iekšējs. Un tādā ziņā tur pilnīgi nav atšķirības, vai ir cilvēks uzvalciņā, vai cilvēks ķitalītī, vai cilvēks džemperītī, tur paradumi ir mums visiem. Un mēs no tā nekādā veidā nevaram izvairīties, un tad vienkārši tas, ko es šodien, šovakar plānoju pastāstīt, ieskicēt, ir apmēram, kas tas ir, kāpēc tas tā ir, kā tas ir, un tas Mārtiņa jautājums, nu, ko ar to visu darīt, jā. Tad, jā, paradumu vara. Gatavojot šo te, es atradu vienu citātu no Michels de Montaigne's. Tas ir, es nezinu, neesmu vēsturnieks, bet tas ir jau ļoti daudz gadu, jā, daudzi gadu simti. Tad patiesībā paradums ir vardarbīga un nodevīga skolmeistara. Tā iekārtojas mūsos maz pa mazītiņām slepus, balstoties uz savu autoritāti. Un reiz ar laika palīdzības sākotnēji tik liega un necila drīz vien apmetusies, iecikņojusies tāds ar savu neganto un tirānisko seju, pret kuru mums nav brīvības pat savas acis pacelt. Nu, tāds diezgan radikāls apraksts, ja. Tas man atgādina vienu tādu, ir arī tāds Halils Džilbrans grāmata pravietis, nu, no tādas vieglās ezotērikas puses, bet nu, tur ir tāds viens stāsts par mājām un par komfortu. Ka viņam prasa tam pravietim, ko tu vari pateikt par komfortu, un viņš saka tā, nu komforts ir forša lieta, bet esiet vērīgi. Jūs viņu ieaicina savā mājā kā tādu mīļu ciemiņu, ja? Viņš labprāt atnāk, jūs viņu tā kā, nu, pabarojat, izguldat, izmitinat, ja? bet viņš lēnām, pamazām viņš kļūst par pastāvīgu iemītnieku, un pēc tam viņš kļūst par kungu. Ja? Un tas ir ar komfortu, un identiski ir ar paradumiem. Mēs viņus ieviešam vislabāko nodomu vadīt. Patiesībā pat ļoti bieži viņi ieviešās mūsos. Tā nav mūsu kompetence viņus ieviest vai neieviest, viņi paši ieviešās. Jo mēs, kā cilvēki, mēs tādi esam. Mēs tā esam uzkonstruēti. Citiem vārdiem sakot, paradumam, ja tā datoristu valodā runā, tad paradumiem ir atbalsts dzelžu līmenī. Nu, mūsu fizioloģija ir tādā veidā uztaisīta, ka paradumi tur iemitinās ļoti viegli. Un te ir jautājums, vai tas ir labi vai slikti. Kā jūs domājat? Gan, jā, tieši tā. Tas ir gan. Paradumi, man ir viens jautājums par to, kā jūs dzīvojat ar saviem paradumiem. Tagad jūs nācāt uz šajieni, uz šo te telpu, uz šo te vietu, jūs noteikti šķērsojāt vairākus krustojumus. Vienalga, vai braucāt ar automašīnu, vai gājāt ar kājām. Jā? Nu, tā bija. Ja, visdrīzāk. Nu, ja jūs nestrādāt šitajā pašā mājā, ja? Nu, kaut kur. Tad jautājums, vai jūs zinat, cik reizi jūs apstājāties pie sarkanās gaismas? Ja? Visas laba atbildi, bet cik? Ja? Un tas ir paradums apstāties pie sarkanās gaismas, kurš iespējams glāb jums dzīvību. Vai, nu, jūs nezināt, jūs to nepamanījāt, bet jūs to izdarījāt. Ja? Nu, un tas ir tikai viens piemērs. Un, protams, ir vesela kaudze ar paradumiem, kas nebūtu tāda nav. Un tad, ja, par kas ir tas, par ko mēs varam saukt par paradumu? Viena definīcija, tas ir paradums, ir parasta reakcija tipiskā situācijā. Vai tāda paša veida situācijā. Tas ir, ja mēs nonākam kaut kādā vienā vidē, vienā situācijā, vienā kontekstā, mēs rīkojamies tā kā parasti. Ja? Tā ir definīcija vārdam paradums. Tas, ko mēs saprotam ar vārdu paradums. Tas ir, un ja mēs nonākam pie ielas, mēs paskatāmies uz vienu pusi, uz otru pusi. Tas ir paradums, kurš glāb mūsu dzīvību. Ja? Mēs no rīta pieceļamies, nu, ko nu kurš dara? Vai nu pakas kādu vietu, vai nu ieslēdz mobilo telefonu, vai iet iztīrīt zobus. Tas arī ir paradums, ja? Vai iedod blakus gulētājiem buči. Ja? Nu, tas arī ir paradums. Ja? Un šādas tipiskās situācijas, tipiskās vietās, mēs rīkojamies tipiskā veidā, tad tas ir tas, kas ir mūsu paradums. Un viena no pazīmēm, kas liecina, ka tas ir paradums, ir tas, ka tas notiek neapzināti. Respektīvi, tas notiek automātiski. Un tas automātisms ir tas, ka tas ir tas, ka mēs, kāpēc mēs viņu varam teikt, ka tas ir paradums. Otrā lieta ir tas, ka tur...
interesants ir tāda lieta ar emocijām, bet es vienkārši skatoties pulksteni, es neiešu iekšā, ja tur par emocijām runājot, bet emocijas ar paradumu ir diezgan maz saistītas. Un trešā lieta, kas ir ar paradumu pazīmes, ir tas, ka paradums vienmēr ir saistīts kaut kādā, viņš iedarbojās noteiktā kontekstā, noteiktā vidē, ja? Noteiktā situācijā. Un tā situācija var būt tikpat laba, viņa var būt fiziska, ja, ka mēs nonākam noteiktā vietā, tā kā ielas malā. Viņa var būt arī tāda nu, pilnīgi emocionāla vai vienkārši tā situācija tāda, ka, nu, piemēram, es satieku skaistu meiteni un es samulstu. Ja? Un tas ir arī, var teikt, tā ir mana automātiska reakcija. Es tā negribētu darīt, bet es tā izdaru, es par to īpaši nefilmēju, ja? Nu, tātad tas ir paradums. Ja? Nu, vienkārši tā ir, un situācija ir tas, kad man pretī ir skaista meitene. Nu, piemēram. Var pārbaudīt. Ja? Tad atbalsts sistēma, es teicu, tiem paradumiem mums ir iekodēta dzelžos, respektīvi mūsu fizioloģija ir tādā veidā uztaisīta, ka paradumi, mēs esam orientēti veidot paradumus. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tas iemesls, kāpēc mēs to daram, ir tas, ka mēs pirmo reizi, es pastāstīšu to mehanismu, kā tas paradums veidojās. Ja? Pirmo reizi nonākot kaut kādā situācijā, da jebkādā, pirmo reizi ieraugot skaistu meiteni, vai pirmo reizi nonākot pie ielas, ja? Vai nu, vienalga, pirmo reizi no rīta pamostoties, ja? Apzinīgā vecumā. Mums ir jautājums, ko darīt. Ja? Un tad mēs izskatām variantus. Varētu darīt tā, varētu darīt šitā. Un mēs kaut ko mēs mēģinām, mēs izdarām šitā, nu, vienu versiju. Ok, rezultāts ir kaut kāds, labs, nu, nevar zināt, vai ir ideāls, bet viņš ir pietiekoši labs, ja. Un tad parasti cilvēks, kad otro reizi nonāk šitajā situācijā, viņam, nu, ir slinkums domāt, nu, vai tur risināt, vai mēģināt, viņš vienkārši dara tāpatās, nu, tā kā veikalā pie saldējuma. Pirmo reizi nopirkšu, šitais garšoja, nu pirkšu to pašu, ja? Nu, tāpēc, kad es zinu, ka viņš garšoja. Un tas nozīmē, ko mēs, kā cilvēki, mēs taupam savu intelektuālo resursu, mēs taupam lēmumu pieņemšanas izvēles, tos resursus, kas ir nepieciešams, lai izvērtētu alternatīvas izvēlētos šīs te, kas ir labākais, kas ir tas, kas man dar, kas ir varbūt tas, kas ir sliktāks. Mēs vienkārši to taupam, un ja mēs stāvētu un pie katras mazākās lietiņas reāli mēģinātu pieņemt lēmumu, tad vienkārši mēs neko nevarētu izdarīt. Ja? Līdz ar to šis automātisms mums ir nepieciešams. Vienkārši, lai cauri dzīvē mēs varētu tikt uz priekšu. Es aizēju mājās, ja tad es zinu, kur ir slēdzis, es zinu, kur man uzkārt atslēgas, ja? Es par to nedomāju. Ja? Man par to nav jādomā, un es varu domāt par kaut ko citu. Un tur ir foršā lieta, bet tur ir arī sliktā lieta. Ja? Jo ļoti bieži mēs ieviešam kaut kādus paradumus, viņi tā kā strādā automātiski. Piemēram, paradums aiziet uz darbu, vajag dzert kafiju, ja? Uzreiz. Tikai tāpēc, ka es esmu ieradies darbā. Ja? Pēc tā, vai ierodos darbā, attaisu kompjūteru, ja? Uzreiz, tā kā, nu, kur ir pirmā adrese, kur jums pirkst paši uzraksta. Ja? Nu, tas arī ir paradums. Ja? Un tur var arī tērēt, tur var arī pamanīt, ka tur aiziet nenormāli daudz laika, nenormāli daudz kreņķu un resursi tiek izšķērdēti. Ja? Tā sistēma mūsos ir iekšā, un viņa uztur to, ka mēs daram tā, kā mēs daram. Ja? Tā kā tas ir ļoti, ļoti cilvēcīgi. Ir piemēram, viens stāsts par paradumu ir Opis. Tad, kad viņš naktī grib paskatīties, cik ir pulkstens, tad viņš paņem mobīlo telefonu, ieslēdz gaismiņu, un tad viņš redz, cik ir pulkstens. Ja? Arī. Nu, labs nu, paradumu izlietojums. Ja? Nu, tas vienkārši tādā veidā tas darbojās. Ja? Tā kā tā ir tā mūsu... Mēs tādi esam. Ja? Un, bet, ir tas, ka vienā brīdī tas automātisms var būt pārāk liels, un tad mēs visi ciešam nu, vai kaut kādā veidā tur sākam kreņķēties par to, ka tie paradumi valda pār mūsu. Kadreiz Jungs, zinat, Kārlis Gustavs, ja, viņš ievies to jēdzienu par kompleksiem, un viena lieta, ko viņš rakstīja, tad, kad viņš rakstīja par šiem kompleksiem, viņš rakstīja, latviski to ir grūti pateikt, bet tā ideja bija tāda. Mūsdienās visi jau zina, ka cilvēkiem ir kompleksi, bet tas ne tas, ko visi zina, ir tas, ka that man can have complexes, but complexes can have us. Tas ir, ka kompleksi valda pār mūs, ka, nu,
ka mēs esam kompleksiem, ka kompleksi, nu kāds kaut krieviski var teikt, kompleksi nasimijut, ja. Nu tādā. Nē, nu tieši tā kā valda pār, ja. Jā, jā, jā. Nē, bet tie pa piederību. Pa emeļu, jā, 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 jā. Tā kā, un tas ir tas pats par paradumiem, ja. Un tāpēc mēs runājam par paradumu varu. Paradumiem ir vara pār cilvēku, ja. Jūs negribat darīt, bet jūs darat. Jūs atkal kārtējo reizi konstatējat, bļin, es esmu tur pat. Es atkal izdarīju to, ko es negribēju darīt. Tā kā, tā ir tā paradumu vara pār cilvēku. Un ir jautājums par to, kā atbrīvoties no paradumiem. Tas ir ko darīt, vai ne? Vienmēr. Protams, ne no visiem paradumiem gribas atbrīvoties. Un ir šie te visi pilns ir... Ar padomiem ir pilns internets, ir ļoti daudz bestselleri par to, kādā veidā atbrīvoties no paradumiem. Klasiskais ir par 21 dienu, ja, un tā tālāk, ja kā tur ēšanas paradumi, smēķēšanas, tur neveselīgie visādi, kā ieviest veselīgus paradumus. Un tam 21 dienai ir, tad, kad uztais tāds nopietnas pētījums, tad izrādās, ka tādiem absolūti elementāriem paradumiem, kuriem ir ļoti... Viņi ir nelieli, un viņiem ir ļoti labs pozitīvs efekts tūlītais, viņiem tiešām pietiek ar apmēram 20 dienām, ja? Ja grib kaut ko bišķiņ komplicētāku, ja, tad tur 20 dienām ir pīsu. Nu, tur vajag vairāk, ja? Bet tie ir riktīgi pētījumi, jo tas klasiskais 21 dienu, viņš nāk no tādas nenopietnas, tas vienkārši ir iegājies kā tradīcija, bet tam nav tāda riktīga pamatojuma. Tad kā atbrīvoties? Es vēl vienreiz saku paradumu, internets ir baigi pilns, viss grāmatas ir baigi daudz, lasīt var visu kaut ko, bet tā esence ir viena. Es teicu, pirmā paraduma pazīme ir tas, ka paradums ir neapzināts, un tad tā esence ir viens vārds, tā ir apzinātība. Apzinātība ir izeja no paradumu varas. Es nezinu, šis koncepts apzinātība, viņš ir vai viņš, cik viņš ir plaši pazīstams? Vai jūs zināt, kas tas ir, pa ko es runāju? Ja? Vai ir kāds, kurš nezin, kas ir apzinātība? Visi zin. Super. Ne, tas ir divas lietas. Tā ir spēja, bet būtiskākais, ka tas ir stāvoklis. Ne tikai spēja. Ja? Jā, tas ir tas šeit un tagad. Tieši tā, tas vārdiņš šeit un tagad. Jo kas ir vēl vienreiz, kādā veidā paradums darbojas? Paradums atbrīvo mūsu prātu, lai mēs varam domāt kaut ko citu. Lai mēs varam plānot, lai mēs varam pārspriest, kas bija. Lai mēs varam tā kā, nu faktiski nebūt šeit un tagad, jo šeit un tagad es daru autopilotā, bet es varu domāt par to, kas būs nākotnē, vai kreņķēties par to, kas bija pagātnē. Ja? Nu, tā kā nebūt šeit un tagad. Un tajā brīdī es esmu paradumā iekšā, un paradumu man sekmīgi var izvest, nu, no darba mājās mierīgi paradumus var aizvest, un pa kurām ielām brauc, un pa tām, kas parasti, nu, tu kaut ko pamanīji. Ja? Un cilvēks pie stūras, nu, paaugstināts bīstamības priekšmets, ja? Nu, mierīgi, ja? Tikai uz paradumiem. Un tas pats pat ar alkoholu vai ar narkotikām arī mierīgi var aizbraukt, ja? Jo paradumi ir tik spēcīgi, ka viņi mūs izved. Ja? Nu, līdz brīdim. Bet apzinātība ir, tas nozīmē vienkārši sajust, kur tu esi, ko tu dari. Tajā brīdī, kur tu esi un ko kad tu dari. Tas ir vienkārši, nu, šajā brīdī jūs sēžat un klausaties vai sarunājaties vai skatāties. Ja? Vienkārši sajust, kāds ir jūsu ķermenis, kā jūs elpojat, kā ir nolikts jūsu rokas, kā ir stāv jūsu mēle mutē. Ja? Vienkārši šeit un tagad. Kas ir tas, kas ir? Kas ir tas, kas notiek prātā, notiek domās? Un tas ir princips ir ļoti vecs budisma meditācijās par šo runā. Ir tā vipasānas meditācija, kas ir apzinātības meditācija. Faktiski, lai sasniegtu apzinātību, ir divi ceļi, cik es zinu. Viens ir garīgās prakses, un otrs ir psihoterapija. Citu ceļu nav. Un garīgās prakses ir nevis reliģiskās, bet garīgās, no kurām garīgās prakses savukārt dalās divās daļās ir meditācijas un lūkšanas. Ja? Un psihoterapija ir, nu, viņa palielot vecais Freida teiciens, ka tur, kur bija id, tur ir jānāk ego, tas ir tas pats citiem vārdiem pasakot, tas ir tā pati apzinātība. Vienkārši zināt, ko es daru. Un šeit ir tas vecais
viens stāsts par atkal no budistiem, ir tā latviešiem tāda veca grāmatiņa, ne vējš, ne karoks, senos laikos izdot. Un tur ir viens tāds stāsts par to, ka meditācijas nu, vai budismu mācekļi aiziet pie meistara un prasa, nu, meistari mācekļi, kā mēs varam sasniegt apgaismību. Un viņš prasa, nu, jūs brokastis paēdāt? Saka, jā, un tad aiz izmazgā savu bļodiņu. Un viss, un tas māceklis top kā apgaismots, jā. Un tas ir paradoks, bet vienkārši viņš nevis, nu, tu esi tur, kur tu, tajā, ko tu dari. Tajā, nu, kur tu esi. Un tas ir veids, ja jūs saprotat, ko jūs darat, ja jūs esat klāt tajā, kur jūs esat, ko jūs darat, tad tas ir veids pirmais, teiksim, matemātiski sakot, nepieciešams un pietiekams nosacījums, lai atbrīvotos no paradumiem. Jā? Tā kā, skatoties pulkstenī, Vai taisnība par to apzinātību runājot un to garīgo praksi, ka Japāņi apzināti taisījuši durvju ailes zemes, lai ikreiz, ka tu aizdomājies eit caur durvīm? Tā varētu tu būt. Tu kļūtu apskaidrots. Jā, varētu būt. Ir šis te, nu, tajos pašos dzena meditācijās ir tā, ka nu, mācekļi sēž un meditē, jā, un ir daži dežuranti ar koka nojām, un viņi iet un staigā pa tām rindām, tām lēnām, un redz, ja kāds guļ, tad viņam vienkārši, nu, atgādina neguli. Nē, nopietni, un teiksim, ir šīs te... Tā ir viena tehnika, kādā veidā būt apzinātam, tas ir uzlikt sev atgādinājumus tur, tā kā tās mazot zeltnos limpu, esi apzināts. Vienkārši. Tas nozīmē, ka mēs iegūstam beidzot varu par paradumiem, par sevi, nevis paradumu par mums. Jā, daudz lielākā mērā.